No 6. līdz 8. aprīlim Rīgā norisināsies Rīga Jazz Stage 2017 džeza mākslinieku konkurss, kurā piedalīsies mūziķi no 19 valstīm. Pērlis, protams, būs jaunie džeza talanti. Jaunie tas varbūt nav tas īstais vārds, jo mums piedalās, var piedalīties līdz 30 gadu vecumam, kas jau no vienas puses varbūt ir diezgan nobriedis vecums. Ja? Tas interesantākais, kas varbūt ir publikai, kāpēc viņai jānāk, ir viņa redzēs ģitāristu, ļoti labu ģitāristu no Portugāles, ļoti labu dziedātāju no Francijas, labu dziedātāju no Ņujorkas, ja? gan tepat tās Baltijas valstis, ja? Gan arī Slovākija, Itālija. Tātad šis atnākot uz koncertu, tu dzirdēsi, kā jaunie muziķi, džeza muziķi muzicē citās valstīs. Un tā ir atšķirība. Nav visur vien. Katrā valstī ir sava tomēr izglītība un sava veida šīs muzikas attīstība, jo džezs ir tā ir dzīva māksla. Un katram ir jāliek iekšā no sevis kaut kas jauns. Tā ir tā varbūt džeza muzikas tas skaistums. Tie visi jauniņi. Tur nebūs ne veterāni, ne viņi kaut kur būs, bet ne jau konkursi. Un tas ir tas pats interesantākais, ka parādīsies pilnīgi jauni izpildītāji. Pie tam no dažādām valstīm un tā tālāk. Interesanti. Interesanti, ka pie mums kaut kas notiek. Kaut kādā veidā ar tādiem konkursiem, festivāliem, vietējiem Latvijas. Ar tiem mēs varam tikai arī pievērst sev uzmanību. Jā. Mums vajadzēja daudz nopietnām. Mēs atkal te nonāksim pie to tukšo pļāpašanu pa to koncertu zāli. Ja? Un tad tālāk, kas tie ir mūsu mīnusi, tādi mīnusi, kas mūsu kultūra, tiksim, tāds valsts, mēs runājam pa valsts tur, popularizāciju. Nu, kāpēc mums nav kaut kur te vien 2000 vismaz vietām? Jau otro gadu pēc kārtas mēs esam iedibinājuši skatītāju simpātiju balvu, kas nozīmē to, ka mēs izveidojam īpašu mājaslapu, kurā skatītāji konkursa laikā var balsot par sev simpātiskāko kandidātu. Un noslēguma dienā mēs apkopojam rezultātus un nosakām skatītāju simpātiju balvu. Un skatītāju simpātiju iegūšais dziedātājs vai ģitārists šajādījumā iegūs no TL2 augstākās klases vietu tauruni, ļoti vērtīgu balvu. Un tajā gadījumā, ja šis balvas ieguvējs būs Latvijas pārstāvis, tādā gadījumā Tele2 savu rēķinu nodrošinās viņam veselu gadu, mobilo sakars. Tikai sākt jauna tradīcija, tad šogad žūrijas locekļi, tātad ļoti zinoši džez speciālisti no visas pasaules, kopīgi daļai neklātienē veidos jaunu unikālu skaņdarbu, kur papildinās katrs no viņiem, un kurš tiks atskaņots Rīga Jazz Stage noslēguma koncertu laikā, un kur pirmo frāzi jau tikko ir ierakstījis maestro Raimonds Vals. Tas ir joks, to uzskatīt pa 1. aprīļu joku. Mazlietiņi cilvēki var arī pasmaidīt, atļauties uz skatus, daudz brīvāk uzvesties, to mēs bieži vien to nemākam. Mēs nemākam savu programmu pārdot, savus numurs, tādā ziņā pārdot publikai. Ja? Tur jau nevar tikai vien ar paskatāties tomēr pie tie labākiem pasaules izpildītāji. Viņš ir ne tikai virtuos un lielisks muziķis, ja? Bet viņš arī lielisks aktieris. Viņš lieliski jūtas uz skatuves un lieliski māk kontaktēties ar publiku. Viņa pusstundu, pusvakar viņu norunā. A mēs spēlējam bez pārdās slapu muguri. Paskatāties tie paši amerikāņi, jo viņš tur izstāst pa savu sievu, pa saviem bērniem, mīļākam un tā tālāk un tā tālāk. Es domāju, ka mēs dzirdēsim Rīgā ļoti labu muziku, tas ir viens, un jaunus, daudzsološus un pat izcilus talantus.